Re, viss ēters ir te! Atslīgsta dīvānā. Arī manās krūtīs skaļ mass, noguris, dzenis. Klusi iezvanās modinātājs. Vēl tu brīdi sociālo tīklu jaunumiem, lai apjaustu, kādas būs šīs dienas gaitas. Un tad ir jāceļas. Šī grāmatu durvis lasītājiem ir durvis uz mani. Un vienlaikus arī lasītājiem ir durvis, kur viņi var tuvināties man. Es šeit esmu ļoti daudz, un šie stāsti nav vienkārši izgudroti, tāpēc, lai es izgudrotu kā stāstu. Viņi tiešām nākuši ļoti dabiski. Es pati esmu arī raudājusi rakstot savus stāstus, un arī pālasot un rediģējot, un tā tālāk vienkārši es viņus daudz no viņiem uztveru ļoti personīgi. Es strādāju Rīgas centrālajā bibliotekā, un vēl es arī strādāju žurnālistikā. Pirmā publikācija man bija 2018. Gadā laikrakstā Konteksts. Tā ir bērna satikšanās ar to, ka cilvēki, kuri mums ir svarīgi, nozīmīgi, ka viņi vienkārši vairs mūsu pasaulē nav, viņi aiziet no mūsu pasaules. Un, tā kā jā, par to bija pirmais stāsts. Šis ierosmu impulsu klāsts, kurš mani piemeklē būtiski visu un jebkur, viņam kaut kur ir viņš kaut kā ir jāizreflektē. Jā, un es vienkārši jūtu, ka tas ir tas, ko es tiešām gribētu, un es labprāt ar to nodarbotos daudz vairāk nekā pašreiz man tas sanāk. Un es domāju, ka šis ir pašreiz tam, ko es varu. Ko es esmu iespējusi šajos gados, tas ir labs tāds pieturs punkts, tas ir pašreiz, tas, kas es esmu, tas, ko es varu, un tas, ko es varu iedot lasītājiem. Sijājas lietus, vecupe plūst. Lietava ūdeņi devuši jaunu sparu. Viņas iet uz autoostu sagaidīt veco māti. Varbūt drīz visas atkal būsim mājās. Šķērsojot veco tiltu, doma plūst no lielās plaustas uz mazo. Silta.